Vidzemes basketbola klasika Latvijas basketbola līgas otrās divīzijas bronzas sērijā Valmiera pret Gulbeni. Šķiet bišķi samulsas, metiens nedaudz par vāju un arī valmierieši savu rezultātu nav atklājuši. Bet šeit Ramos Gabrāns, 3 punkti un tas ir 3 punktu metiens Gulbeniešu vadībā 3-0. Nu jāsaka, varētu vēlieties nedaudz vairāk skatītājus tribīnēs, neizdodas precīzs metiens. Gulbeniešu centram un Ieva Engers ātrajā pārējā uzbrukumā. Nu, nedaudz par īsti metiens klāvam dubultam, bet dubults pats tiek tie atlaukšās bums. 3 punkts arī no Valmieras komandas. Aizpurs pēc pagrieziena dodas garām un 2 punkta ar sodu. Ingars Aizpurs vidēji šajā sezonā gūst 20 punkts, kur savā laikā spēlējot Valmieras komandā šķiet, ka par buku viņš tiks saukts vairāk nekā īstajā vārdā. Tā kā vienmēr gribas arī nedaudz Raimonda Gabrāna saukt par buku. Buku cīnījās tātad ar Limbažu komandu, pārspējot Limbažu basketbolists. Astodaļfinālā šeit Veiveriem ar 3 punktus. Bet jāsaka tā salīdzinājumā. Arī ātrais uzbrukums Nauris Rīkvelis. Te jābūt 2 punktiem, tās arī ir. Tāds ir grīts jāizmanto, un to arī Gulbeņš būkšu ar Roberts Zēli pieprasa minūtes pārtraukumu. Spēlētājs, kuram arī ir pieredze LBL augstākajā divīzijā, spēlējot Turībā un Ogrē. Bet šeit Aizpurs uzņems līderu lomu un realizē metienu no groza apakšu. Uzbrukumā valmieriešiem izdarot presīgu šiem saspēles vadītājiem. Bet šeit Rainers Kalniņš apzog pretspēlētāju. Nu, es redzot atkārtojumā gribētu teikt, ka nebija. Manuprāt, nebija. Visu, manuprāt, izdarīja pareizi, bet varbūt tiesnesis bija tuvāk, protams. Aizpurs, garām gājiens. Un 2 punkti ar stodu. Gulbeniešu apgūst vadību. Nu, no, viņa jau arī bijis tieši tāds spēlētājs, kurš Latvijas basketbola līgā bijis tāds enerģisks spēlētājs, kurš agresīvi cīnās aizsardzībā. Precīzāk mest soda metienus. Tomēr katram punktam varbūt izšķirošu nozīmu. Šeit Ingars Aizpurs. Pārspēcīgi, bet trešajā tempā, un tik trešajā tempā pieslēdz pieredzējušais buks. Zina īsto laiku un īsto vietu, kur atrasties. Un šoreiz bet neapmierināts par to, ka nav notiekuma pārkāpums. Pretzbrukumā Valmier 3-1. Nu un slapdang! Jānis Engers! Gribētu teikt šobrīd skaistākā epizode spēlē, redzam apkārtējumā. Nu, un mēnis tiek bloķēts. Kā jau teicu, šodien noteikti kāds no gulbiniešiem tiks bloķēts, un tā arī notiek. Robertu Meni mājās aizsūta Jānis Engers, un uzreiz Mārtiņš Viņauts. 3 punktu metiens. Nu, ja šāds dāvans tiek dots, es domāju, ka valmierieši nekautrēsies izmantot. Pustālais metiens no Vēveru, un tas ir precīzs, un šobrīd vadībā jau Valmiera. Pieļaujot vairākas kļūdas un tādas muļķīgas epizodes paši savā izpildījumā, Gulbenieši deva iespēju valmieriešiem pārņemt vadību, un šobrīd to vēl vairāk palielina neuzmina brīdi, kurā Rīkvels dosies garām gājienā. Var teikt, nedaudz noguļu, un tas ļauj Gulbenieši aizsargam gūt 2 punktu no groza apakšu, bet Mārtiņš Viņauts atbildē ar vēl vienu. Grimbergs pret Gabrānu, un Gabrāns apzog. Oto Grimbergs, Aizpurs, 2 punkti ar sodu. Un veiksmīgs pēdējās pāris epizodes Gulbenes bukiem, un nu jau to arī otrajā pieejā. Un tas arī notiek. Līdz te neapmierināt ar tiesnešu lēmumu, atdot bumbu Valmieras komandai. Lūk, redzam, līdz te piep un dažādas replikas seko tiesnešu virzienā. Epizodai un lēmums par bumbas atdošanu Valmieras komandai. Liepiņš, Talmkins, nav precīzs. Bet tehnika, kas viņam par bumbu ir Klaus Dubuls, un viņam 2 punktis. Laukumu un izpildu šādas, ir kā no vienas puses avantūriskas piespēles, bet nu, kuras ļoti bieži arī līdz adresātam aiziet. Un
pie spēles kurs noteikti. Un šeit Bruniņš, 3 punktu metiens, nav precīzi, bet Mēnis tik bija atlaukšos bumbas un tiek pamests Roberts Mēnis, viens pats grozu apakšā. Nesadāls spēlētājs Valmieriešu un slam dunk ļoti skaisti epizode. Ņemot vērā Valmieriešu tomēr mazākos augums. Dubuls šeit redzam, īstīgi atlaukšo bumbu un 2 punktu grozām. Ir sagaidīts saspringts spēles beigas. Abas divas komandas var šodien gūt panākumu. Nu šeit nepastīs metiens Vēverim un noteikums pārkāpjas kāds jaunais spēlētājs. Mēģinot no aizgūt visus bumbu. Metiens un soda metiena līnijas. Un nav šis noteikums pārkāpjas komandas līderiem. Un aizpurs, protams, tādās beigi epizodēs ir nekļūtīgs. Albert Vēver. Dodas garām gainā, jaunais spēlētājs, metiens nav precīzi, simt par atlaukšo bumbu. Grīnbergs met almetienu. Bumba ir krozā, 2 punktu pārsvars mājiniekiem. Atvainojos viesi. Jā, treneri rāda, ka Valmieriešiem jāapresingo pa visu laukumu iespēju. Aizbra Muviča izlīdzina spēles rezultātu. Meistars 78-78. Redzam šo veiksmīgo caurgājienu aizpuru izpildījumā. Gaidām vēl aizvien. Nevienai no komandām nav izdevies gūt pārsvaru. Rezultāts neizšķirts, Viņauts dodas uz priekšu, metās atņemt lauzēku metienu, un tas ir precīzi Mārtiņš Viņauts, panāk vadību Valmierai savu komandu. Bet sapinās driblā, paspēj tomēr pasis bumbu Bruniņam. Bruniņam jām ļoti saržģīts metiens pār diviem pretspēlētājiem, es domāju, paspēj iznes. Man notiek un pārkāpums. Šādā veidā tiek tieši vai netieši ietekmēt. Bet lēmums katrā gadījumā ir viens. Tas arī notiek. Līdzsvars uz rezultātu tablo. Valmieriešiem. Valters Vēvers. Mēs pustālo metienu. Tas ir precīzi un atkal vadībā Valmieri. Jāsit sots, ir jāsit sots. Ko gaida Buki, es nezinu. Un tagad jau pusi no laika nodedzina Gulbens Buki. Otrais piegājiens. Bumba ieveļas grozā, aizpurs izspēlēs bumbu, bumba bētam. Piespēlē apkaļ aizpuram, metiens dos tur un bloķēts metiens. Tā ir Valmieras uzvara, tā ir Valmieras uzvara, redzam emocijas. Un spēles varonas pēdējās sekundēs. Šķiet Otto Grimbergs.